Labdien, sveiciens visiem hokeja līdzjutējiem. Turpina pamazām ieskrieties Latvijas hokejs un arī Oftobet hokeja līga šodien pirmā spēle. Hokeja skolā Rīga šajā sezonā. Hokeja skola Rīga uzņem hokeja komandu Prizma. Aizsargu kopā ar vārdsargu nomānīt sanāca. Tikmēr pārtvērta piespēle Dāvis Straupē zonā. Apfelbams vienā pieskārienā metiens paspēja norēģēt rīznieku vārdsargs un tālāk arī apstādina piesnešu spēli. Spēlētājs, Niedrājs, ir vēl viena minūte rīzniekiem vairākumā. Nu, pirmajā minūtē daudz diezgan aktīvas spēles un tagad arī pirmais vārtu guvums. Kristaps Ansons dodas saņemt apsveikumus no saviem partneriem. Ir atklājuši rezultātu mainieki un izdara viņu to arī skaitliskajā vairākumā. Kristaps Ansons, neretinēs, viņš bija, kas izlīda uz vārtu priekšu. Tālāk jau Purgailis uzbrukumā, metiens tālai augšējā stūrī nedaudz pietrūk, lai trāpīt vārtu rāmī. Šoreiz jau kaimiņam iespēja. Un arī noslēgumā neskrēja pretuprukumā Prizma, bet par pretuprukumiem tagad var domāt hokeja skola Ansons. Pats izlaužās vārtu priekš Kristaps Ansons un otrais vārtu guvums. Arī viņam šodien spēlē lielisku individuālo meistarību nodemonstrēt tagad hokeja skola Rīga uzbrucējs un arī dubulto savas komandas pārsvaru. Lielisks caurgājiens, bezspēcīgs arī ir mucenieks un 2-0 mums Ilva un Uzvarīja Dāvis Straupa iemetienu, tālāk gan ātri paņemt un tur ļoti nepatīkams rikošets. Ripa nonāk Prizmas vārtos trešo reizi šodienas spēlē. Un var būt apmierināt rīznieki ar pirmās trešdaļas gaitu. Spēles sākumu jau trīs vārtu pārsvars. Nevajag Ripa dziļāk, kas Lombardam apstādāt to neizdodas. Saglabā Ripu Prizma uz vārtu priekšu Strombergs lien un tālāk dzen prom. Elvis Skaimiņš no tālāk gan ar Andersonu iesaistās cīņā par to otrā laukuma stūri. Te gan kļūda un var sanākt bīstam viens pret viens izgājiens. Es gan liels problēmas ir Prizmai. Ik pa laikam uzsākt savus uzbrukumus. Viņš ir atstādināts bieži tie sākotnējā fāzē. 4-0 rezultāts. Kļūst. Pirmie vārti arī otrajā puslaikā rīzniekiem. Nu šeit laukuma neutrālajā zonā labi pacīnās mainīgi. Tālāk ātri pāriet uzbrukumā. Palikuši, protams, arī pieredzējušies spēlētāji. Spēlētāji ar vārdu Latvijas hokejā. Turpin arī savas karjeras gaitas Krišjāns Redliks. Bet tālāk jau Macijevskis ir pareizajā vietā, pareizajā laikā. 5-0. Rezultāts kļūst otrās trešdaļas vidū. Un dodas jau saņemt apsveikumus. Uz Rīpai aizsido, aizmirst gan to nedaudz. Tur ir jācīda, ka Rīpa turpinās. Vēlreiz hokeja skola Rīga pie tās tiek metiens 6-0. Nu jau graujošāks un graujošāks paliek rīznieku pārsvars šodien spēlē. Jāņem tagad Rīpa arī no saviem vārtības vārta. Vienu vārtu ielaida, bet kopumā ļoti labu spēlē. Aizvirt savu pirmo spēlu atgādināšu Oktobet hokeja līgā. Kaimiņām šoreiz bija iespēgus pirmos vārtus. Bet arī uzdevumās un ir pecērts. Tāpat arī hokeja skola Rīga vārtsargs var uzteikt. Šodien vairāk kārt viņš izglāba no ielaistiem vārtiem. Bukšs rezultāts 7-0 un otrie vārti šodien spēlē Kristaram Bukšam. Turpina savu pārsvaru palielināt un palielināt hokeja skola Rīga. Arī trešajā trešdaļā iesāk ar gūtiem vārtiem. Rīdznieki Bukšam jau ceturtie vārti. Brants Linards Feldbergs, kurš bija arī ar Latvijas U18 izlasi Vācijā. Tikmēr Dāvis Straupē gūst vārts, tomēr nebūs sausā spēle Jānim Peceram. Īsti jau nepriecājas par šo vārtu guvumu Prizmu. Tomēr tikai viens vārts guvums viņiem ir. Pretiniekiem 7, bet Prizma tālāk vēl viens uzbrukums. Nu šeit Rīpa nonāk. Nonāk tomēr vārtos Zaprivoda, vārtu autors. 8-1. Nu ilgu laiku hokeja skola Rīga nebija Oktobet hokeja līgā guvuši veselus 8 vārtus, bet tagad apstādināts tiek pie apmalis un tālāk arī viss ar to spēle arī noslēdz. Rezultāts 8-1 pārliecinoša otrā uzvara pēc kārtas hokeja skolai šajā sezonā.